23. maijā Daugavpils pilsētas domē notika konference HIV AIDS Latvijā, kas veltīta starptautiskajai AIDS mirušo piemiņas dienai. Pēdējo gadu laikā Latvijā vērojams HIV AIDS saslimšanas gadījumu skaita pieaugums, un mūsu valsts ir nonākusi pirmajā vietā Eiropā. Konference rīkoja Latvijas sarkanā krusta Daugavpils pilsētas komitejā sadarbībā ar Daugavpils universitātes veselības veicināšanas centru. Lai liktu sabiedrībā aizdomāties par to, cik šī problēma ir nopietna un ka tā var skart jebkuru personu. Un konferences dalībnieku lokus ir plašs, tie ir gan ārsti, gan ārstu palīgi no visas Latgales, gan izglītības pārvaldē strādājošie speciālisti, sociālie pedagogi, māsas skolu, citu veselības aprūpes iestāžu speciālisti, kurus, es domāju, var skart šis jautājums, kā ārstniecības personas un arī sociālā dienesta pārstāvja. Lai aktīvāk risinātu šīs infekcijas izplatības problēmu, sabiedrība ir jāinformē par to, cik svarīgi ir savlaicīgi veikt HIV testu. Ir jāuzrunā indivīdi, kuri visvairāk pakļauti HIV infekcijas riskam, kā arī jāveicina šo personu atbildība par savu un citu cilvēku veselību. Kā dzīves speciālisti, HIV seja ir mainījusies. Tas ir stereotips tāds, ka tas ir narkotika lietotāja slimība vai būtu geju populācijas slimība. Šobrīd radītāji un skaitļi runā pa citu. Jā, tas ir parasta cilvēka, parasta seja no 20 līdz 40 gadiem, seksuāli aktīva sabiedrība cilvēki, kas arī principā šī slimība var skart jebkuru un ikvienu. Jā, tāpēc arī mans mērķis parādīt statistiskus datus, parādīt varbūt slimības tiešām citu seju un akcentēt kolēģiem, daktariem arī, par to jāizdomājas, un ļoti stipri. Un tie stereotipi pašiem medikiem jālauž, ne tikai sabiedrība, ka tas ir kaut kādu marginālu grupu slimība. Noteikti diagnozi tikai pēc slimības izpausmēm ir grūti, vienīgā iespēja ir testēšana, tāpēc svarīga ir HIV profilakses punktu izveide, kuros ir iespēja veikt anonīmu bezmaksas testu. Latgalē šāda punkta nav, tuvākais ir Jēkabpilī. Tāpēc ir jāvēršas pie ģimenes ārsta un jāizstāsta par savām aizdomām vai vēlmi veikt šādu pārbaudes testu. Mums neapšaubām ļoti lielas nepieciešamas zināšanas gan pašiem ģimenes ārstiem, gan mūsu jaunajiem studentiem rezidentiem un pats par sevi arī pārējiem kolēģiem un arī izglītības darbiniekiem par šo ļoti, jāsaka, smago no vienas puses slimību, kurai ir ļoti daudz maskas. Tā var sākties ar ļoti parastiem slimības simptomiem, var sākties ar vīrus saslimšanas simptomiem, ar gripas simptomiem, ar herpes, dažādas ļoti dīvaini ādas izsitumi, kas ilgstoši nedzīst, arī stomatīti, to, kas mums liekas, ka ikdienā ļoti saprotama parasta slimība. Latvija oficiāli ir reģistrēti gandrīz 7000 HIV inficēšanās gadījumi, bet patiesais slimnieku skaits ir vismaz divas reizes lielāks, jo sabiedrībā valdošo stereotipu ietekmē cilvēki nevēršas pēc palīdzības un nereti arī neinformē savus tuviniekus par slimību. Par profilakses pasākumiem Daugavpils pilsētas izglītības iestādēs konferences laikā ziņoja Ruslans Bezpētīs. Pēc viņa vārdiem bērniem par bīstamām infekcijām tiek stāstīts sociālo zinātņu, bioloģijas un veselības mācības. Un ietveros. Liela nozīme arī ir ģimenei, liela nozīme arī ir skolotājiem un liela nozīme arī ir skolēnu vidi, jo viens skolēns otrams arī var pastāstīt un uzlabot kopēju profilaktisko situāciju ar HIV AIDS infekciju. Šādām informatīvām konferencēm ir ļoti svarīga nozīme ne tikai Latgales, bet visas Latvijas mērogā.